Latvijas kinoteātros ir iespējams noskatīties Latvijā radītu filmu Es esmu šeit, kas ieguva Berlīnas kinofestivāla balvu. Lai piesaistītu jauniešu auditoriju, skolniekus un studentus, Rīgā tika organizēti speciāli jauniešu seansi. Bet visvairāk filmas veidotāji cer uz Latgales skatītāju atbalstu, jo tieši šeit tapa šī filma. Satraucošs, mēs tā kā katru reizi, kad saņemam rezultātus par skatītājiem, skatāmies, kur, teiksim, filmu skatās vairāk, kur mazāk, kāpēc, analizējam, bet vispār rezultāti ir labi. Divu nedēļu laikā Es esmu šeit noskatījās vairāk par 9000 cilvēku. Tas ir ļoti labs rezultāts priekš Latvijas kino. Tēmas izvēle spēlē ļoti lielu lomu filma nevis par tiem, kas aizbrauca, bet par tiem, kas palika. Migrācija, šķirtās ģimenes, pusaudžu problēmas, pirmā mīlestība, vientulība. Mums bija pirmizrāde Gorā, Rēzeknē, kur tieši arī lielākā daļa filmas šajā reģionā tika uzņemtas. Un patiesībā tā bija tāda līdzīga sajūta, kā pirmizrāde Rīgā, jo zālē bija ļoti daudz cilvēku, kas bija iesaistīti tieši filmas veidošanā, kuri paši sevi ieraudzīja uz filmas ekrāna. Un tā kā tur arī bija tādas satraucošas sajūtas. Filma tagad dzīvo savu dzīvi. Galvenie varoņi, meitene Raja un viņas jaunākais brālis ir labi atpazīstami un saprotami tiem Latgales jauniešiem, kas palika mājās, kamēr vecāki mēģina iekārtot savu dzīvi un nopelnīt ārzemēs. Kad šī filma noteikti ir tāda, kas izraisa līdzpārdzīvojumu un tā tēma un teiksim, arī galvenie varoņi ļoti labi saprotami, jebkuram skatītājam, līdz ar to tā nav, teiksim, kā daudz traktē, ka daudz latviešu spāfilmas ir publikai nesaprotamas, sarežģītas, grūti skatīties, tad es domāju, ka šī filma tomēr ir kaut kādā ziņā pretstats tam, kas ir ierasts. Filma ir ļoti vienkārša, bet neprasta. Stāsts par reālām problēmām un pārdzīvojumiem. Daugavpilī filmu Es esmu šeit ir iespējams noskatīties uz lielā ekrāna sākot ar 12. Martu. Marija Andrejeva, Vladislavs Karjākins, Aleksejs Ivanovs, Daudkom TV.